Mani sauc Elīze Tīruma. Un mani sauc Rīgs Kristians Rozīts, un mēs nodarbojamies ar kamaniņu sportu. Es ar kamaniņu sportu sāku nodarboties, jo manas divas vecākās māsas jau nodarbojās ar kamaniņu sportu, un līdz ar to man diezgan liels izvēles iespējas ģimenē netika dotas, man bija jāpamēģina, un tā nu es 15 gados sāku nodarboties ar kamaniņu sportu. Nu, man bija tā, ka es biju aktīvs puika, biju nodarbojies gan ar basketbolu, gan ar vieglu atlētiku, nu īpaši nekas tā baigi nepatika un nesaistīja. Un tad 4. Klasē atnāca uz mūsu klasi Artūrs Dārznieks, un viņi ar puikām bija slidinājušies pa trasi, un Ingrīda Amantova bija pateikusi, nu ko jūs te Džeks slidināties, nu nakt pabraucat, un Artūrs arī piedāvāja man, un nu kā es jau visam piekritu vienmēr, un arī nācu un pamēģināju. No sākuma mammai, protams, bija tur lielais izbils, kā būs, kas būs, teica, nu lai puika mēģina, un tā arī tas viss kaut kā aizsākās. Patiesībā pirmo nedēļu braucot bija tāda sajūta, kad šits varētu būt manējs. Un pēc jau nedēļas jau bija pirmās sacensības, es biju krietni lielāks visiem pārējiem, nu, svarziņā un arī augumziņā, un sanāca man uzvarēt pirmās sacensības no 13. Virāžas. Un bija kaut kāds tāds āķis lūpā, kad es esmu trenējis basketbolu vieglatlētiku, ka es nevienu medaļu neesmu dabūjis 6 mēnešus, notrenējis, neesmu dabūjis medaļas, un tagad pie vienā nedēļā medaļa. Likās tā kā lielais talants būšu, bet nu, es nesapratu, cik liels darbs pēc tam būs jāiegulda, lai turpmākās medaļas nāktu. Bet teikšu, ka laikam, ka vairāk, ka jā. Es laikam teikšu, ka nē, jo teikšu godīgi, tie pirmie braucieni bija tādi, ka tu nesaproti, jo pats pirmais brauciens kamaniņu sportā man bija lielajā ziemas kombinzonā no 14 izejas. Un es pieskāros visiem bortiem, kas bija līdz finišam. Līdz ar to es domāju, prieš kam es šo vispār sāku, kāpēc man tas ir vajadzīgs, bet tad ar katru braucienu, kad tu sevi tā kā pilnveidoji un vairāk kā atkodi trases nianses, un kad tev jau sāka izdoties, tad parādījās tas adrenalīns un tā vēlme braukt un sportot un pierādīt sevi arvien augstāk, un teikšu tā, šobrīd tā ir ļoti liela daļa no manas dzīves. Visvairāk kamaniņu sportā aizrauj sevis pilnveidošana, sevis pierādīšana un arī, protams, tā uzvaras garša, kur tā sajūta pēc tam ir tik ļoti neaprakstāmas, kas motivē tev darboties arvien tālāk un arvien vairāk. Man atkal kamaniņu sportā aizrauj šis lielais ātrums, šī sajūta, ka tu brauc pa trasi un tu visu kontrolē, bet tas viss notiek tik ātri. Un, protams, arī uzvaras garša, protams, Nebieži izdodas būt šai uzvaras garšai, bet viņi ir tik patīkami un tiešām tas paliek spilgt atmiņā. Jā, ir brīži, kad viņš pat ir ļoti vajadzīgs un nepieciešams, bet es vairāk esmu individuālista un es vairāk cīnos par un ap sevi. Kur neviens sporta komandas biedrs man īsti nevar palīdzēt. Man ir principā tieši tas pats. Komandas biedra atbalsts man ir svarīgs, bet pats es esmu arī vairāk individuālists. Protams, man ļoti, ļoti palīdz treneru Uslavs. Tieši Uslavs, nevis negatīvi vērtējumi. Tā kā slavējiet man un būs vēl labā. Manuprāt, Rozītis gan iegūda ļoti lielu darbu, gan ir ļoti talentīgs. Tāpēc es tā nevaru spriest. Katram mums ir savs talents un katrs iegūt darbu pēc saviem resursiem. Jā, es arī uzskatu, ka Elīze ir ļoti talentīga un arī treniņos iegūt ļoti lielu darbu. Bet droši vien, kad es teikšu, kad es iegūtu lielāku darbu. Mani mērķi, kas līdz šim vēl joprojām ir neizpildīti, ir top 6 pasaules kausa kopvērtējumā un olimpiskā medaļa individuāli. Mani mērķi pavisam noteikti ir pirmkārt aizbraukt olimpiskajām spēlēm un nevis vienkārši aizbraukt, bet
nobraukt savus 4 labākos braucienus un izdarīt maksimālo, ko es no sevis varu šajā brīdī izdarīt. Tā, Rozīte, man tev ir jautājums. Kāds ir tavs ideālais sacensību rīts? Labs jautājums, Elīze. Mans ideālais sacensību rīts pavisam noteikti ir pamosties enerģiskam, iet kārtīgi dušā, aiziet paēst un jau laicīgi kādu pusotru stundu pirms starta izbraukt un domāt labas domas. Labi, tad man ir vēl viens jautājums. Kas ir tava pirmā doma, kad tu iebrauc finišā? Es patiesībā par to neesmu aizdomājies, bet es domāju, pirmā doma ir paskatīties, kurš cipariņš ir. Jo vai es zinu, ka es nobraucu labu braucienu, es vienmēr gribu paskatīties to cipariņu. Ja es neesmu nobraucu labu braucienu, tad principā tad man ir gan izvienālāk. Bet jā, laikam tas būs tas. Un es tev laikam uzdošu jautājumu. Kādas, Elīze, bija sajūtas Soči Ziemes olimpiskajās spēlēs, kad ar komandu gonku jūs dabūjāt medaļu jau tik jaunā vecumā būdam? Tā sajūta bija neaprakstāmas, bija laimes asaras, jo tu līdz galam nesaprati, kas ir noticis un vai tas tiešām ir noticis ar tevi. Kas ir tas, ko tu izdarīji citādāk? Lai izcīnītu to medaļu, bet tāds sajūtas ir neaprakstāms un es to novēlu katram sportistam sajūtu pašam. Jaunajiem kamriņbraucējiem es novēlu nekad nepadoties un atcerēties to, ka ar lielu darbu un treniņiem var panākt ļoti augstus rezultātus. Jā, un es jaunajiem kamriņbraucējiem noteikti novēlu talantu jau no pašām pirmajiem braucieniem un pavisam noteikti neatlaidību, jo nekas neizdodas gadu vai divu gadu laikā. Tas ir jāturpina un jūs redzēsiet, viss izdosies.